Mēs pirms ēteru sākām runāt par to, kas ir profesionāls hokejs. Kā tie būtu piemēri Latvijas izlases sakarā? Profesionāls hokejs sapēc to, ka manā izpratnē tie, kas sev dēvē pa profesionāliem hokejistiem, kāda 75% mums tāda nav. Jā, tas kas raksturo? Kāda ir tava pieredze? Es uzskatu, ka, ja tu esi profesionāls un tu sauc savu par profesionālu, tad tev viņam ir jābūt ne tikai uz laukumu, bet arī ārpus laukumu, ko, man liekas, daudzi vienkārši viņam patīk izmantot to statusu. Es esmu profesionāls hokejists un man maksā par to, bet vai realitātē viņi tādi ir grūti pateikt. Jā, jo ar laukumu jau nekas nebeidzas, vai ne? Tur ārpus laukumu tieši viss sākās. Ja kā mēs tagad visi skatāmies The Last Dance filmu seriālu, tad tur tieši viņi arī pasaka to, ka laukums tas ir vieglākais, ārpus laukums sākās visa smagā tēma. Gan sagatavošanās, gan arī tās, nu nezinu, tur pārdzīvojumi, kas, protams, ko tu nes līdzi, vai ne? Protams. Es domāju, zin kā, varbūt ne tas, ka varbūt mēs varam saukt par profesionāļiem, bet jā, tas profesionālisms, ka viņš, nu, 100% profesionālisms, tas ir, nu, droši vien uz viens rokas pirkstiem saskaitām kaut kur hokejā, jo, nu, mēs jau varam teikt arī, ka jebkurš cilvēks, kurš strādā kaut kādā profesijā, ir profesionāls tajā profesijā, jā, bet vai viņš tai atdodās pilnībā un tā tālāk un tā tālāk. Kā viņš attiecās pret darbu, piemēram, jā, nu, ir, mēs varētu saukt par īstu profesionāli, kā viņš attiecās pret darbu, jā, tad. Nu, laikam, jā, man, pie, no manas pieredzes, nu, mūsu Latvijas izlasē, es teiktu, Beļausks un Irbe, nu, ir tāda profesionālākie. Kas raksturo, kas ir tie par piemēriem? Nu, vismaz man, es nezinu, kā tev, Richard. Konkrēti, teiksim, ko viņi dara, nu kā, piemēram, tev, Robert. Es nezinu, kā tu attiecies par treņu procesu. Jā. Kā tu pavadi laiku ārpus savā brīvā laikā, teiksim, kā tu uzvedies, cik tu savu, nu kā tu seko līdzi visiem, un, teiksim, es varu palikt konkrēti tāds mazs niens, kad vienā brīdī savā karjerā saprotu, ka man kaut kas jāmaina. Es noierēju, man joprojām ir savs fiziskais treners, man bija savs fizioterapeits. Man bija savu, var teikt, dakters, ka mēs kurā brīdī varēja piezinīt un sarunāt vizīti. Ja. Tāds nients, man ir savs uztur speciālists. Man likās, ka tās lietas, kas man pacēla kājās hokejā, tā ka man es biju tādā... Kaut kādā nākamajā līmenī iecēla? Es biju tupikā viennozīmīgi, un tās bija lietas, kas man palīdzēja pacelties atpakaļ tur, strupceļš. Kur es gribēju būt. Jā, strupceļš. Cik gadu vecumā? Jā. Nu, tad, kad es aizgāju no Rīgas prom. Tieši gadu pirms es aizgāju no Rīgas prom. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.